Ar mērķi novērot jaunās tendences un sniegt salīdzinošu skatu uz izmaiņām izglītības nozarē, kas notikušas kopš 2021. Gada, jau otro gadu pēc kārtas taps pētījums skolotāju balss. Pētījums par to, kā jūtas un sevi profesijā redz Latvijas skolotāji. Un pētījuma autora Dana Narvaiša šorīt ir pie mums uz sarunu. Labrīt. Labrīt. Jā, un tā ir sanāca, ka šajā pusundā mēs runājam par divām nozarēm, kur ir daudz problēmu jautājumu veselību un tagad arī izglītība. Ja vērtējat pētījuma skolotāju balss rezultātus, kādu tādu kopainu jūs iezīmēt, kā tad skolotājs jūtas profesijā? Nu, man ļoti gribētu sākt ar pozitīvām ziņām. Tomēr dati rāda, ka labsajūta un pārliecība par sevi un motivāciju ir diezgan ļoti kritusies, un mēs šobrīd runājam ne tikai par dažiem procentpunktiem, bet vidēji 10 līdz pat 16% ir šis kritums pozitīvajās atbildēs, tad palielinoties negatīvi. Bet tas ir salīdzinoši ar gadu iepriekš, ja? Ar gadu iepriekš. Tad tik īsā laikā? Jā, tik īsā. Un ir jāņem vērā, ka iepriekš, kad mēs jautājām, mēs vēl bijām pandēmijas izskaņā, vēl nu, tādās izjūtot pandēmijas sekas, šajā gadā tomēr ir jau cita situācija, tomēr rezultāti ir kritušies. Vai šis pētījums ļauj arī plašāk saprast iemeslus, kāpēc skolotāji jūtas sliktāk? Jā, un tas patiesībā ir arī mērķis ne tikai konstatēt faktu, bet arī saprast, kādēļ. Un ir vairāki iemesli. Viens ir, protams, ļoti lielā slodze, kā rezultātā skolotāji, protams, nepaspēja sagatavoties kvalitatīvi mācību stundām. Un tas, ko mēs ieraudzījām datos, jūs varētu, protams, minēt, kas ir galvenais demotivators, iedomātos, ka tā ir alga, bet tā ir tikai otrā vietā. Ļoti tuvu, bet pirmajā vietā ir mācību resursu trūkums. Un tas ir, protams, loģiski, ja trūkst šo resursu, es nevaru kvalitīvi sagatavoties. Un tas, ko vēl skolotājs saka, ka, protams, ka viņi var, ja būtu laiks viņi sagatavotos, bet ir arī bieži vien viņi jūtas demotivēti un nepārliecināti par sevi, jo nav skaidrība, vai tas, ko viņi skolā dara, kam viņi velta ļoti daudz laika, lai sagatavotos, patiesi ved uz to sasniedzamo rezultātu, kas tad ir paredzēts jaunajā standartā, tad nav šīta pārliecība. Un tam visam vēl pa virsu ir pieaugdzis to atbilžu skaits, kur skolotāji norāda, ka skolēnu necieņa, visatļautība, motivācijas trūkums arī apgrūtina mācību procesu, kā rezultātā skolotājs tā kā, nu, tiešām nejūtas pārliecināts par sevi vai tas, ko es daru, ved uz šo rezultātu. Protams, mēs nesen redzējām izglītības nozares darbinieki izgāja ielās, protestēja un arī bija streiks vairāk dienu garumā. Jūs sakāt materiālu trūkums, algas jautājums, arī slodžu balansēšana. Protams, par šo šobrīd arī vēl mēģina arotbiedrība ar ministriju vienoties. Vai tie varētu būt iemesli, ja kaut kas šajās, kādā no šīm trim komponentēm vai visās trijās tiek sakārtots, vai tas varētu būt iemesls, lai situācija un tā aina kopai uzlabotos? Jā, šie ir faktori, kuri ir jāuzlabo, bet tas, kas ir jāsaprot, ka nepietiek tikai ar vienu elementu, ir jākārto visi. Tas, ko mēs ieraudzījām, tas bija vissatraucošākā daļa, ka palielinājies ievērojami to skolotāju skaits, kuri neredz sev profesijā pēc 5 gadiem, un katrs piektais jau meklē darba vietu citā nozarē, un tie ir tie skolotāji, kuri ir no 6 līdz 20 gadu darba stāžu tātad pieredzējuši, un vēl ar iespēju diezgan daudz gadu strādāt. Tā kā, bet tas, kas ir svarīgi, ne tikai finansējuma sakārtošana, bet arī, protams, arī materiāla trūkums, resursu trūkums, sakārtotas skolas un arī skolotāji norāda, ka skolas, kurās tiek strādāts ar bērnu motivāciju, nu, sistēmiski, tas arī ir liels atbalsts. Nu, ko tie ir ļoti, ļoti būtiski, protams, aspekti un skolotāju trūkums. Jau tagad ir būtiska problēma daudzās skolās, un ja tas vēl tikai sāsinās, tas situācija padara vēl sliktāk. Bet jūs pieminējāt arī šis te skolotāju skolēnu attiecības, šo dinamiku, cieņas trūkumu. Tur noteikti runa ir arī par ģimeni, par Jā. Ģimenes attieksmi, par to, kas tiek ieaudzināts ģimenē. Un viena tāda, nu, man liekas, zināmā mērā tomēr arī satraucoša tendence, ko praktiski katru gadu var redzēt, tad, kad ir brīvdienu periods, ne tikai skolēnu brīvdienu periods, drīzāk tad, kad ir vecāku brīvdienu periods. Ļoti daudz vecāki dodas ceļojumos kopā ar saviem bērniem. Bērni neapmeklē stundas, tas nozīmē. Es zinu, ka dažādās skolās ir dažāda attieksme. Jā. Ir diezgan brīva attieksme un tā, bet zinu, ka ir citas daudzas attīstītās valsts, kur tas vienkārši kategoriski nepieļaujami, jo tā ir arī cieņa pret skolu, cieņa pret mācībām, un bērnam ir pienākums un vecākam ir pienākums nodrošināt to, ka skolēns apmeklē mācības. Kā jūs redzat, vai šajā ziņā mums arī ir
Tādas slīdēnas situācijas, kas būtu risināmas. Jā, man gribētu to sākt arī ar pozitīvo. Tad, kad mēs jautājām, kas skolotājus visvairāk motivē strādāt šajā profesijā, pirmajā vietā ir skolēni. Patīk strādāt ar skolēniem, un otrajā vietā arī aizrauja savus mācību priekšmetus. Bet es gribēju uzsvērt to skolēnu sadaļu. Tad, protams, ir izaicinājumi, bet skolēni ir arī viņu motivators. Un jā, tas, ko mēs redzam, ka to, ko arī skolotāji norāda komentāros, ja viens ir tiešām skolēnu attieksme, bet otrs ir sadarbības trūkums ar vecākiem, jo bieži vien ir tā automātiskā nostāšanās bērna pusē, un nav stāsts par to, ka vecākiem nevajadzētu aizstāvēt savu bērnu, bet bieži vien tas neļauj laicīgi konstatēt kādas problēmas un laicīgi tās arī risināt, un ko skolotāji sagaida faktiski šos uz sadarbību vērstu komunikāciju, un tad jau arī, protams, visas ceļošanas un visu pārējais to jau visu var ļoti labi risināt, bet tomēr vairāk svarīgi ir ne tikai tā man ir tiesības sadaļa, bet arī tā nākšana kopā un sadarbošanās, lai mēs kopā varam atbalstīt skolēnu izaugsmē. Varbūt vajadzētu ieviest ēnu dienas vecākiem, kad viņi aiziet un kādu dieniņu padzīvo ar skolotājiem klasē kopā. Jā, starp citu, skolotāji arī saka, ka protams, pandēmijas laiks ir devis arī šo iegums, ka vecāki novērt tā skolotāja darbu, jo ir mazliet pieredzējuši no mājas puses, tā kā iespējams tas būtu ļoti, ļoti vērtīgi. Kas ar šiem dēļ tiks darīts tālāk? Kur iesniegsiet? Jā, mēs jau arī iepriekš runājām visur, kur mums ir iespēja runāt un pārstāvēt skolotāju viedokli, skolotāju balsi. Tā ir tāda lieta, par ko mums sāp sirds, ka bieži vien tajās izglītības diskusijās tā skolotāja balss netiek pārstāvēt dažādi citu jomu speciālisti, bet nu, skolotāja pārstāvs tad nav. Un tad tas, ko mēs darām, mēs ejam, runājam, stāstam, rādam datus, ne tikai pieņēmumus, bet datus. Protams, šī ir mums arī personīgi uzņēmumam vērtīga informācija, lai mēs zinātu, ko turpināt darīt vairāk, ko iespējams pamainīt un kas būtu vēl jāizpēta vēl precīzāk, lai mēs varētu atbalstīt skolotājus. Nu, ko sakām lielu paldies par tādu plašāku redzējumu arī par šiem datiem, jau ko konkretizējāt. Un esam par to, lai, protams, arī izglītības nozare kvalitāte un visur celtos. Paldies šorīt par sarunu. Paldies, liels. Dana Narvaiša, šī pētījuma autora šorīt.